Labdien visiem klātesošajiem! Esmu Sabīne Spurķa, Finanšu nozares asociācijas komunikācijas vadītāja. Šodien vadīšu šīs dienas preses konferenci. Vispirms došu vārdu runātājiem, un pēc tam medijiem būs iespēja uzdot interesējošos jautājumus, vai nu paceļot virtuālo rociņu, vai nu jautājumu rakstot šīs te telpas čatā. Sāksim preses konferenci par rīcību cīņā ar telefonu krāpniekiem. Šobrīd aktivizējas vēl viens krāpnieku vilnis, kas zvana banku klientiem un uzdodas par banku darbiniekiem, cenšas tādā veidā izvilināt klientu internet bankas pieejas un kodus. Un tādējādi arī krāpniekiem tiek dota iespēja piekļūt banku klientu kontiem un tajos esošajiem finanšu līdzekļiem. Un tad, lai palīdzētu pasargāt cilvēkus no krāpnieku uzbrukuma, atbildīgo institūciju eksperti informēs par tipiskākajiem krāpnieku uzbrukumu veidiem un sniegs ieteikumus, kā no tiem izvairīties. Un kā pirmajam dodu vārdu Finanšu nozares asociācijas IT drošības darba grupas vadītājiem Oskaram Blumbergam. Labdien! Faktiski mēs šeit tie runātāji esam, kas pārstāvam kiber drošību vai kiber aizsardzību tādā vai citādā kapacitātē. Tas, ko es gribu uzsvērt, ka šie noziegumi īstenībā ir ļoti netehnoloģiski. Jā, tā tie ir vērsti uz cilvēcisko īpašību izmantošanu un cilvēki tiek pārliecināti veikt darbības, kuras viņiem nevajadzētu veikt. Ja mēs skatāmies, kāds tad ir tāds visizplatītākais šī brīža scenārijs, tad tie ir zvani par it kā veiktu pirkumu vai naudas pārskaitīšanu, nu kaut kāda darbība, kuru cilvēks it kā esot veicis, un bankas drošības dienestam šī te darbība ir šķitusi aizdomīga. Un tad viņi zvana šim te cilvēkam, lai pārliecinātos, vai tas tiešām ir tas, ko cilvēks ir gribējis darīt. Tas āķis šajā situācijā slēpjas tur, ka, nu, saprotams, cilvēks nejūtās nekādu darbību veicis un nu, viņā rodas vēlme darīt kaut ko, lai šo te, nu, tā kā viņa neiniciēto darbību atceltu, ja, kas nu, ir šī te šķietamā darbība. Bet tajā pat laikā krāpnieki, lai šo te darbību atceltu, tai personai, kur viņi ir sazvanījuši, prasa apliecināt savu identitāti un kā šis te identitātes apliecinājums kalpo autentifikācija internetbankā, ja, nu vai kādā citā formā, bet bankas elektroniskajos kanālos, ja autentifikācija, tā varbūt arī mobilā lietotne nav šajā kontekstā tik būtiski. Tas, ko cilvēki neapjauš, ka īstenībā šādā veidā viņi apstiprina krāpnieku iniciētu darbību, ja nevis atceļ to darbību, kuras īstenībā nemaz nav. Un šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem un nevajadzētu pieņemt šos lēmumus steigā un veikt tās darbības, kas ir prasītas. Jo galu galā, saņemot telefonu zvanu, nav tāda droša veida pārliecināties par zvanītā identitāti un galu galā nu, cilvēks, kurš šādu zvanu saņem un ja viņam stāsta, ka tas ir bankas drošības dienests, kā gan viņš to droši var zināt. Jā, tad mūsu telekomunikāciju sistēma nav veidota tādējādi, lai varētu būt pilnīgi droši par zvanītā identitāti. Ir vairākas lietas, ko cilvēki var darīt, lai pirmām kārtām nekļūtu par šīm te krāpniecības upuriem. Nu, tātad tā ir tāda kritiska izvērtēšana tam, kas tiek stāstīts un mazāko aizdomu jeb šaubu gadījumā
drošs veids, kā rīkoties, ir teikt, ka, ziniet, jā, viss ir labi, bet es sadzvanīšu uz banku, jā, un tādā veidā jūs varat būt droši par to, ka tiešām esat sazvanījis banku un varat noskaidrot, kas un kā, un nu, saprast, vai šī situācija nav kaut kāda krāpnieku veidota simulācija. Vēl viena būtiska lieta, kas būtu jāņem vērā, ir tas, ka nu, ne tikai mūsu novērojumi, bet vispār tāda pasaules prakse apliecina to, ka cilvēki, kas reizi dzīvē ir bijuši šādā situācijā, īstenībā ir vairāk tendēti otru reizi neiekrist, vismaz neiekrist uz tieši tādu pat krāpniecības scenāriju. Ja, tātad, un tas ir iemesls, kādēļ SEB banka ir izveidojusi vietni, kurā cilvēki var ieiet un pārbaudīt savu spēju atpazīt šo te krāpniecību. Ja, tātad, nu, katram ir iespēja drošos apstākļos virtuālajā vidē censties atpazīst, vai tā situācija, kurā viņš nonācis, viņam liktu saprast vai sajust to, ka kaut kas nav īsti labi. Ja, un katru varētu mudināt šajā vietā, ne iegriezties un pārbaudīt savas spējas šīs te situācijas atpazīt. Vēl viena būtiska lieta īstenībā ir nu, šie te ar krāpšanu saistīti ekonomiski apsvērumi, kas būtu jāņem vērā. Un šeit ir svarīgi lūkoties uz krāpnieku darbību nu, no tādas biznesa perspektīvas. Viņi ar to nenodarbojas tādēļ, ka tā ir nu, kaut kāda tāda ideoloģiska cīņa par gaišāku nākotni vai jebkas tam līdzīgs. Ja? Tad tā viņu motivācija ir gūt no šī te peļņu. Faktiski, ja mēs kopumā kā sabiedrība darbosimies tā, lai viņu peļņa attiecībā pret tiem ieguldījumiem, kas ir nepieciešami, lai šo te krāpšanu realizētu, būtu nepietiekami liela vai, nu teiksim, mazāka, kā var būt kaut kur citur, ja? tad mēs kopumā sevi pasargāsim. Mums ir jāapzinās, ka augot mūsu kā valsts labklājībai, lai arī varbūt dažiem nešķiet, ka mēs esam turīga valsts, ja? Bet krāpnieku acīs mēs tāda noteikti esam, mēs esam un saglabāsimies kā interesants mērķis šādai te krāpniecībai. Un vēl viena lieta, ko var novērot pēdējā laikā, tā tendence ir tāda, ka šie te uzbrukumi vai veidi, kā cilvēki tiek apšmaukti un viņu līdzekļi nozakti, kļūst aizvien mazāk tehnoloģiski piesātināti. Ja, tātad tendence ir tāda, ka tiek izmantoti brīvi pieejami rīki, kurus var izmantot arī leģitīmiem mērķiem, ja, un piemēram tiek iegūta piekļuve upuru iekārtām. Ja, tātad ir tāda programma AnyDesk, kas ļauj attālināt kontrolēt datoru, un vismaz vairākos gadījumos cilvēki ir mudināti tādu uzstādīt uz savām iekārtām. Nu, banka nekad nemudinās jūs uzstādīt kaut kādu programmatūru, nu, kas varētu palīdzēt saņemt bankas pakalpojumus, ja vien tā nav tieši saistīta ar banku, un tā ir jūsu pašu izvēle, ja jūs gribat šo pakalpojumu izmantot. Nu, piemēram, jūs gribat izmantot internetbanku, tad jums internetbankai ir jāpieslēdzās. Jeb, ja gribat izmantot mobīlo lietotni, tad nu, šī te mobīlā lietotne ir jāuzstāda, un ar to ir pilnīgi pietiekami, lai bankas pakalpojumus izmantotu. Īstenībā tāds padoms, ko es pilnīgi noteikti visiem gribētu dot, ir būt gataviem tai situācijai, kad jūs nonākat krāpnieku nagos. Un tā
tas būt gataviem manā izpratnē nozīmē to, ka mēs šo te finanšu pakalpojumu izmantošanu esam pielāgojuši savām vajadzībām. Respektīvi, mēs esam uzstādījuši maksājumu limitus tādi, kas atbilst mūsu vajadzībām. Maksājumu kartē mēs esam atslēguši to funkcionalitāti, kur mēs zinām, ka mēs nelietojam. Ja mums kontā ir kāda nozīmīgāka naudas summa, mēs, piemēram, esam atvēruši divus kontus, un tam kontam, kur mums glabājās šī te nozīmīgākā naudas summa, esam uzlikuši salīdzinoši mazu maksājumu limitu, lai situācijā, kad pienāk šis te mirklis, mēs kļūstam par krāpnieku upuriem, tas krāpnieku ieguvums un mūsu zaudējumi nebūtu tik lieli, un varbūt, ka šķiet, ka šākā tā krāpnieka kaut ko iegūst, bet svarīgi ir atcerēties, ka viņu rīcība ir arī kaut kāda pašizmaksa, un ja tas ieguvums no mums nav tik liels, tad mēs kļūstam par neinteresantu, neienesīgu un salīdzinoši dārgu mērķi, un līdz ar to tā kā viņu motivācija šādas darbības veikt krītās. Vēl viena lieta, ko noteikti ir vērts pieminēt, ko mēs esam ievērojuši, ka vieglprātīgāk pret saviem internetbanku jeb attālināto kanālu izmantošanas autentifikācijas līdzekļiem izturās tie cilvēki, kuru kontos nav naudas, jeb viņiem pašiem šķiet, ka tur nekā nozīmīga nav un viņiem neko nevar nozagt. Tā ir nozīmīga kļūda, jo mums ļoti labi strādā ātro kredītu industrija un faktiski cilvēkam, kuram nekā nav, šākā tā var nozagt kaut ko un viņš paliek ar parādiem. Tā ir vēl viena lieta, ko noteikti ir vērts uzsvērt, ka cilvēki nedrīkst vieglprātīgi izturēties pret savu identitāti apliecinošu informāciju, un arī pret šiem te identitātes apliecināšanas gadījumiem. Tam vienmēr ir jābūt saistītam ar darbībām, kuras jūs paši gribat inicēt un kas ir tās, kuras jūs gribat veikt. Es esmu ļoti ilgi jau runājis, gribu dot iespēju izteikties arī citiem. Paldies Oskaram Blumbergam, dod vārdu Varim Teivānam no CertLV vadītāja vietniekam. Lūdzu. Labdien. Tad papildinot vēl Oskara sniegto informāciju, protams, varam arī apstiprināt no CertLV puses, ka šie uzbrukumi notiek jau faktiski epizodiski salīdzinoši ilgi. Šobrīd tā intensitāte ir stipri ievērojamāka, tāpēc arī noteikti ir šī preses konference, lai maksimāli efektīvi informētu sabiedrību. Un tā statistiku šobrīd var sniegt, kad vismaz no viena operatora šobrīd esam ieguvuši tādus precīzākus datus, un pa pēdējām 30 dienām vismaz mēģinājumi veikt šādus tiksim, krāpnieciskus zvanus pārsniedz 6000, kas ir ļoti daudz. No šiem 6000, protams, ne visi visticamāk ir bijuši sekmīgi, taču to skaitā noteikti kāds ir, kur ir izdevies arī apkrāpt to lietotāju un iespējams arī radīt kādus finansiālus zaudējumus. Visam šim jau, ko Oskars pieminēja, es gribētu pielikt klāt vēl divas lietas. Tātad viena ir tā, ka acīm redzami ir jāpielāgo valstī regulējums operatoriem, lai būtu iespējams efektīvāk apkarot šādus krāpniecības gadījumus, un te es nekādā ziņā nevainoju operatorus, tad viņi jau nelīdzdarbojās nekādā veidā šajos gadījumos, bet tehnoloģiski, diemžēl, teiksim, tāda krāpniecisku zvanu veikšana ir iespējama. Tas ir viens. Un otrs par šīm te sagatavošanās plāniem piesardzību tiešām vēlreiz tad gan atkārtošu, ka ir jāsaprot šis te, darbības modelis gan bankām, gan autentikācijas pakalpojumu sniedzējiem, ko jūs veicat, lietojat.
Un nu, nedaudz jāpatērē tomēr laiks, lai saprastu, kā tad tas darbojas, kam ir vajadzīgi šie te PIN 1, PIN 2 numuri, kādos gadījumos tie tiek pielietoti. Tāpat arī vēlams iepazīties ar atkopšanās stratēģijām, kuras piedāvā visi šie pakalpojumi sniedzēji. Tad, nu, piņemsim incidenta gadījumā vai tas, ko izmanto krāpnieki, viņi bieži vien izkrāpjot šos datus vai radot trauksmi. Tad Oskars pareizi jau minēja, ka daļa no tiem uzbrukumiem vispār nav tehnoloģiski, bet ir ar šo sociālās inženierijas elementu, jeb psiholoģiski. Tad uzbrucējs izliekoties par bankas, jeb autentikācijas pakalpojumu darbinieku rada trauksmi jums, kad kaut kas nav kārtībā, jeb ir jau kaut kāds drošības incidents. Piemēram, saka, kad mēs esam konstatējuši, ka vai nu ir autentikācijas sesija atvērta, vai tiek veikts maksājumi Brazīlijā, un vai jūs tur atrodaties, un es, protams, tajā brīdī sāku iespējams saprast, ka kaut kas nav kārtībā, un saku, ka nē, protams, es tur neatrodos. Viņi saka, nu tad mums vajadzētu patērēt dažas minūtes, lai šo situāciju atrisinātu. Un tad lietotājs ar maldu tā kā tiek ievilināts faktiski pašrocīgi atdot šos datus, lai pārņemtu uz citas iekārtas, kuru kontrolē jau uzbrucējuši šo Smart ID autentikācijas līdzekli vai kādu citu. Un tad gribu uzsvert, ka tā nav teiksim, tieši problēma ar šiem autentikācijas līdzekļiem, bet tieši šī te, diemžēl, klienta nelīdz galam spēja atpazīt šo darbības modeli. Un es vēl aicinātu tā kā saulaicīgi pie tās sadaļas būt gataviem, ja tad ieplānot un apzināt, kādi būtu šie atkopšanās mehānismi vispār incidenta gadījumā. Ne tikai šādu, bet pieņemsim, ja tiek kompromitēts jūs dators vai mobilā ierīce, tad kādi jums tur ir konti, sociālie tīkli, varbūt kaut kādi finanšu darījumiem paredzēti rīki vai autentikācijas līdzekļi, un kā incidenta gadījumā jūs varat bloķēt kaut ko, atsaukt, iegūt kontroli atpakaļ, tad atkopšanās stratēģija, lai būtu vismaz iepriekš pārdomāta. Un lielākā daļa pakalpojuma gan finanšu institūcijas, gan sociālie tīkli, gan e-pasta pakalpojumu sniedzēji paredz šīs atkopšanās, šos atkopšanās mehānismus ar papildus faktoriem, kas būtu vai nu tad telefona numurs, kas tiek iesniegts, vai papildus e-pasts, vai kādi papildus jautājumi, kādā veidā jūs varat kontu atgūt savā kontrolē. Tas arī būtu viss šobrīd no mūsu puses. Paldies, dod vārdu Valsts policijas kibernoziegumu apkarošanas nodaļas priekšniekam Dmitrijam Homenko. Labdien! Paldies par uzaicinājumu, un Valsts policija arī ir ko pateikt šai sakaram. Tiešām pēdējo mēnešu laikā ir aktualizējis šo incidentu skaits, bet Valsts policijā seko līdzi šiem fenomenam jau labu laiku, vairāk nekā 2 gadus, un mēs varam viennozīmīgi pateikt, ka šis nav nekas jauns, šis fenomens, bet tā ir evolūcija. Tā ir evolūcija no iepriekš mums labi zināmiem telefona zvaniem ar aicinājumiem investēt finanšu platformas, viltus brokeri, kuri aicina ieguldīt iegādāt kriptovalūtu un tā tālāk. Mūsu skatījumā tie ir tie paši noziedznieki, kuri ir evolucionējuši, jo aktīvas cīņas laikā sabiedrību informējot, mums ir izdevies zināmi samazināt šo cietušo skaitu mūsu valstī, un šeit mēs veicot izmeklēšanu vairākos procesos pēc iesniedzēju saņemtajām sūdzībām, mēs esam konstatējuši tās pašas metodoloģijas, tās pašas pēdas, un faktiski to pašu Austrumu Eiropas valstī, uz kurieni šis pēdas ved. Viennozīmīgi pilnībā atbalstu iepriekš kolēģu pausto par metodoloģiju, par veidiem un risinājumiem sociālas inženierijas, kādi tiek izmantoti, bet gribētu vērst uzmanību uz pamata lietu, ka noziedznieki runā vienīgi krievu valoda.
noziedznieki neprot valsts valodu, un šis ir pirmais un galvenais indikators, pēc kā var viņus identificēt. Respektīvi, mēs arī paši, protams, veicot izlūkošanas un aktīvas proaktīvas darbības, komunicējam ar līdzīgiem zvanītājiem, un viennozīmīgi aicinājums pāriet uz komunikāciju latviešu valodā, viņos izraisa negatīvo reakciju un ir saprotams, ka oficiālas iestādes, kredita iestādes pārstāvis nevar atļauties tā runāt. Viennozīmīgi tas ir pirmais solis, ko mēs aicinām sabiedrību izmantot un tāda veida identificēt šos krāpniekus. Vairāk nekā divu gadu citīgi monitorēt šo krāpnieku zvanītāju metodoloģiju, mēs neesam atklājuši nevienu, zvanu, kad tiktu runāts valsts valodā. Papildus mēs varam iedrošināt sabiedrību, ka katra gadījuma notiek izmeklēšana. Mums notiek startošas sadarbība arī ar kolēģiem no Europola, kā arī izmantojot sakaru virsnieku kapacitāti, kur ir pieejama valsts policija. Mēs sadarbojamies cieši arī pārstāvjiem. Šis fenomens nav unikāls tieši Latvijai, viņš ir izplatīts un vienlaicīgi notiek arī pārējās Baltijas valstīs, kur ir iespēja cilvēkus uzrunāt krievu valodu. Līdz ar to mūsu izpratnē no kriminoloģiska viedokļa tas ir identificējuši faktors, kā šo grupējumu, jeb grupējumu virknējumu var identificēt. Viennozīmīgi no preventīvas puses valsts policija atbalsta finanšu nozares asociācijas aktivitātes kredita iestāžu un, protams, CERT.LV preventīvas akcijas. Un no savas puses mēs vēlētos aicināt katru lietotāju, elektronisku maksāšanas līdzekļu lietotāju, tomēr padomāt par to, cik lielas tiesības un cik lielam resursu skaitam var autorizēties ar šiem rīkiem, kuru ikdienā nonāk viņu izmantošana. Un tieši pareizi arī minējas kolēģis no Svedbankas, ka gadījumā pat jā, jums bankas konta nav naudas potenciāli, ko varētu izkrapt vai nozakt, mēs esam secinājuši virkni gadījumu, par ko ir izmeklēšana, kad izmantojot elektroniskos autorizācijas rīkus, diemžēl ar tiem ir pietiekoši, lai paņemtu ātros kredītus. Un šie zaudējumi mērojami desmitiem tūkstošiem, ko noziedznieki, krāpnieki ir paspējuši paņemt burtiski nepilno stundžu laikā no vairākam ātro kredītu iestādēm. Un tāda veidā faktiski tika nozakta tā nauda, kura nav bijusi īpašumā, bet par kuru nākotne cietušajam iestājas kredita saistības. Līdz ar to valsts policija aicina rūpīgi izturēties pret autorizācijas rīkiem, ko ir piešķirusi kredita iestāde, un atcerēties galveno, ka šie rīki ir piešķirti tikai un vienīgi to saņēmēja. Respektīvi, neviena cita persona, tā skaitā arī bankas darbinieks, nav tiesīgs pieprasīt nosaukt šos autorizācijas rīkus, jo šie rīki ir jūsu individuālā PIN 1, PIN 2, kuri ir zināmi tikai un vienīgi jums, un kuri apliecina tā skaitā arī jūsu virtuāla identitāte. Un loģiski, ka neuzmanīgi izmantojot viņus un neverīgi glabājot, var nonākt pie situācijas, ka kāds cits cilvēks izmantojot jūsu virtuālu identitāti, uzņēmas kādas saistības, par kuram nākotne diemžēl ir jāatbild. Un rezumējama gribētos arī aicināt sabiedrību vairāk būt drosmīgiem un informēt valsts policiju par šādiem gadījumiem, tā skaitā arī par mēģinājumiem, jo mēs rūpīgi veicam monitoringu visiem zvaniem, fiksējot arī numurus, no kuriem viņi ienāk. Ļoti veiksmīgi tas notiek, izmantojot arī aplikāciju Mana drošība, kur jebkuram lietotājiem ir iespēja anonīmi tā skaitā informēt valsts policiju, nosūtot ziņu par šo krāpšanas faktu, kas valsts policija savukārt ļauj identificēt šo Latvijas komersantu, kurš nu, viennozīmīgi tiek maldināts un viņa infrastruktūra tiek izmantota, lai teiksim, nu, nolaidot šo zvanus Latvijas iedzīvotājiem. Viennozīmīgi tas mums ļauj ātri uzsakt komunikāciju ar šo komersantu un vienkārši bloķēt šo noziedzīgo zvanu ienākšanu mūsu informācijas tehnoloģiju sistēmas. Līdz ar to valsts policija aicinā
iedzīvotājus pirmkārt, protams, būt vērīgiem, un otram kārtam būt drošiem un ziņot par šiem gadījumiem, pat ja pirms šitam ir tie liekas mazsvarīgi. Tam arī ir domāta aplikācija, tam arī ir domāts papildus cilvēku resursu, kurš analizē šīs sūdzības, kuras regulāri ienāk. Un vēlētos pasvītrot, ka tas nav obligāti ir oficiāls iesniegums, tā varētu būt pilnībā anonīma informācija, kurā ir pievienots screenshots vai arī links uz to vietni, kura jūsuprāt izraisa aizdomas. Un šo informāciju noteikti mēs analizēsim un ņemsim vērā pie izmeklēšanas. No manas puses viss, paldies! Paldies visiem ekspertiem. Tagad ir brīdis, kad varam uzdot jautājumus un aicinātu tad stādīties priekšā nosaucot vārdu uzvārdu pārstāvēto mediju un kam jautājums tiek adresēts. Un redzu, ka Katrīna Karzubova no TV3. Lūdzu. Jā, labrīt. Man jautājums būs Hromenko kungam. Vai jūs varētu lūdzu iezīmēt, cik tad, teiksim, šo divu gadu laikā cilvēku šiem krāpniekiem ir izdevies piemuļķot un kādas ir tās naudas summas, kas ir izkrāptas, gan ņemot kredītus, gan varbūt kādos citos veidos? Un vai es sapratu pareizi, ka šie grupējumi galvenokārt darbojas Krievijā un tad vienkārši veid zvanus uz visām Baltijas valstīm? Paldies! Paldies par jautājumu. Šajā gadījumā es negribētu teikt, ka šīs grupējums darbojas no Krievijas, tā ir cita Austruma Eiropas valsts, bet izmeklēšanas intereses mēs to nenosauksim. Otram kārtam, kādu apkopojumu par kopējiem kaitējumiem, materiālam zaudējumiem, to ir izdarīt diezgan grūti, jo šī informācija tiek analizēta un papildus nāk visu laiku klāt, bet par tam tendencem varam noteikti informēt, kā tie zaudējumi ir ar 40, 50 un 60 tūkstoši eiro vienam cilvēkam. Šie ir bijuši gadījumi, kad cilvēkiem tie, diemžēl, ir bijuši pensionēšanas vecuma cilvēki, kuriem bijuši mūža iekrājumi un kuri ir atradušies uzkrāšanas kontā un, diemžēl, izmantojušos autorizācijos rīkus, noziedzniekiem bija izdevies šos naudas līdzekļus pārvest depozīta konta un tālāk to pārskaitīt prom. Daļa par divu gadu griezumu varu viennozīmīgi pateikt, ka pašlaik ir mazinājusies skaits to gadījumu, kad mums zvana viltus brokeri un platformu spēlētāji, kuri aicina ieguldīt šo naudu. Un tiešām situācija ir pamainījusi un pēdējo 3-4 mēnešu laikā pārsvarā ir šie krapšanas zvani tieši ar mērķi izvilināt šos autorizācijas rīkus. Bet tas arī lieko reizi apliecina mūsu pieņēmumu, ka vienkārši tie telefonu krāpnieki, viņi evolucionē un viņi saprot, kā arī minēja pirms tām Sebanks kolēģis, ka viņi saprot, ka no iepriekšējās schēmas vairs nav tik viegli šo naudu izcelt un sabiedrība tomēr sāk būt uzmanīga. Tāpēc viņi loģiski sāk izmantot un uzdoties par kādas leģitīmas iestādes pārstāvjiem un tāda veidā, teiksim, nu tā, ievilināt cilvēku savus slazdos. Jā, man vēl ir jautājums Teivānu kungam par šiem krāpniekiem, nu tīri tehniski. Kā tad viņi iegūs šos datus un vai viņi zina, kam viņi zvana? Proti, vai viņiem šī mērķa auditorija, tieksim, seniori vai kāda cita sabiedrības grupa, ja viņi vienkārši, nu kā saka, uzdullo dabū telefonu numurus un mēģina sazvanīt kādu no klientiem? Jā, paldies par jautājumu. Viņš patiesībā ļoti tāds labs jautājums, uz kuru tādas precīzas atbildes patiesībā mums vēl nav, bet ir vairākas spekulācijas, kurām ir zināms pamats izmeklēšanas gaitā iegūts. Tātad viena daļa no personas datiem, kuru viņi iegūst, ir no publiski pieejamiem resursiem, tātad tām personām, kurām kaut kādu iemeslu dēļ internet resursos ir atrodami personas dati, tātad vārds, uzvārds, personas kods, kuriem tur, nu, visticamāk nevajadzētu būt, vai ir kāda cita iemesla, kāpēc viņi tur tomēr ir. Tad attiecīgi uzrunājot jau šo personu uzbrucēju puses, uzbrucējs var stādīties priekšā, teiksim, izliekoties par bankas vai autentikācijas pakalpojumu sniedzēju pārstāvi, uzrunāt cilvēki pareizā formā, nosaucot personas koda pirmo daļu, piemēram,
un veidojot šo ticamības momentu. Otra spekulācija ir, ka iespējams ir kaut kāda daļa, kas darbojās uz dūlo un izvilina, vienkārši iegūstot telefonu numurus, zvanot un izvilina tad šos datus sarunas laikā. Un trešais variants, kuram nav nekāda apstiprinājuma vai konkrēta incidenta avota, ir, ka iespējams kaut kādu citu darbību rezultātā vai no nopērkot no kaut kādiem nopludinātiem datiem, kāda iepriekšējā incidenta rezultātā šos datus uzbrucēja, tad izmanto. Bet šī teorija nav apstiprināta, tad paliekam pagaidām pie tām pirmajām divām. Es redzu, ka valsts policija vēlas papildināt atbildi. Lūdzu. Jā, nedaudz papildinājums, varbūt tāds no praktiska viedokļa, ko mēs esam secinājuši, ka viennozīmīgi Tēvana kunga teiktais atbilst patiesībai, un tā arī ir. Bet viens praktisks piemērs, ka parasti veicot internetu izlūkošanas pasākumus šai sakarā, viennozīmīgi valsts policijas darbinieki izmanto, teiksim, vienreizēs telefonu numurus, ar kuriem notiek komunikācija, kuri tiek izmantot komunikācijā ar šiem krāpniekiem. Un nākotnē, turpinot veikt monitoringu, mēs saprotam, ka uz šiem telefonu numuriem nāk jau tematiskākie zvani no, teiksim, citiem krāpniekiem pa citam jomam. Līdz ar to mēs arī pamatoti pieņēmam, ka ja cilvēks vienreiz ir iesaisties sarunā ar krāpniekiem, tad visticamāk, ka viņi arī veic sava ziņa uzskaiti un monitoringu, un šis cilvēks visticamāk nākotne tiks uzrunāts arī atkal. Šajā gadījumā mēs esam minējuši arī papildus phishinga akcijas, kur tiek aicināti cilvēki norādīt savus telefonu numurus, par iemeslu minot kaut kādu nevainīgo iemeslu, ja? Un mēs pieņemam, ka šis arī varētu būt tāds, kā veids, kā filtrēt, diemžēl, leticīgāks mūsu pilsoņus, kurus vēlāk random secība krāpnieki arī mēģina uzrunāt. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi no mediju puses? Jā, es gribēju vēl Blumberga kungam pēdējo jautājumu uzdot. Jūs minējāt, ka cilvēki, ja šī saruna ir sākusies, viņi var, kā saka, sarunu pārtraukt, sakot, ka atzvanīs bankas darbiniekam. Bet ko tad fiziski tiešām cilvēkam darīt? Ja viņam rodas aizdomas, ka viņam ir piezvanījis krāpnieks un ir šīs, teiksim, telefona saruna krievu valodā, nu kādi ir tie mehānismi, vai tiešām mums saruna pārtraukt un mēģināt sazvanīt savu banku vai rīkoties kā citādāk? Nu, jāsaka tā, ka faktiski atzvanīšana uz tādu publiski zināmu kādas iestādes numuru būtu vienīgais daudzmas drošais veids, kā pārliecināties, ka jūs tiešām esat sazvanījis kādu šīs iestādes pārstāvi. Ja tā kā tas būtu tāds vispārīgs ieteikums, bet īstenībā tā schēma, kā rīkoties, tas jau izskanēja. Ja? Tātad šie te cilvēki pārsvarā nerunā latviešu valodā, kaut gan tā pilnīgi droši es uz to paļauties neieteiktu, ja? Bet tā ir lieta, kuru noteikti ir vērts mēģināt pārbaudīt, un šī te pāriešana uz sarunu latviešu valodā nu, būtu tā kā, tikai tāda normāla piesardzības procedūra. Ja? Bet mums ir ziņojuši arī klienti, ka viņiem ir bijuši šīs te sarunas uzsāktas latviešu valodā. Ja? Tā kā, nu, tie noziedznieki arī savās darbībās evolucionē, ja, un ja nestrādās viena schēma, viņi var meklēt atbalstu cilvēkiem, kas nu, tā kā pārzina latviešu valodu, jeb varbūt arī paši iemācīties kaut kādas pieklājības frāzes, ar kurām šo te sarunu uzsākt. Tā kā tas nav tāds drošs veids, bet jā, sazināties ar banku, tā vienmēr ir pareiza rīcība, lai noskaidrotu, kas tad īsti notiek un šo te situāciju risinātu.
Droši vien, ka viena lieta, ko es nepieminēju īstenībā, kas arī ir tāda svarīga nu, no tāda ikdienišķas rīcības viedokļa, ir sekot līdzi tam, kas notiek jūsu kontā. Ja? Un mūsdienās ir pieejamas mobilās lietotnes, kuras to palīdz ļoti ērti darīt. Ja? Un līdz ar to jūs jau zinat, vai tur ir bijuši kādi darījumi vai nē. Nu, tā kā, ja jūs redzat, ka jums nav nekādas ziņas par notikušiem darījumiem un kāds stāsta, ka kaut kas tur ir, nu, tad tas neiet kopā. Paldies, redzu, ka jautājumu vairāk nav, tad šodien saku lielu paldies visiem dalībniekiem un būsim uzmanīgi un uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Paldies, visu labu. Paldies. Visu labu. Visu labu.